tomēr pievīla līdera trūkums. Sezonu regulāro beidzām kā pirmie, bet, diemžēl, līdera traumas. Laikam komanda nevarēja noticēt saviem spēkiem līdz galam. Rezultāts, tomēr, neatspoguļo to tie 20 punkti, neatspoguļo spēju samēru. Vien bija gāri punkti, punkti vienkārši salūzām. Bet nē, tālu ir pelnīgi trešajā, jā. Pelnīgi, apsveicu. Diezgan sāpīgi zaudējām Saloniju, spēlējām diezgan sakarīgi, bet beigās tomēr kaut kā nepaveicās. Viņi neiemetām sodiņus, viņi iemet sodiņus, līdz ar to loģiski zaudējums. Nu, par trešo vietu jau komanda spēlēja daudz mierīgāk, atslābinātāk, un vairs nebija tāds aizsardzības. Pašam uzkrita nedaudz, palīdzēja komandas vietas. Tā ir trešā vieta izcīnīta. Nu, diezgan normāls, teikšu, diezgan normāli. Diemžēl, jāsaka, patriem otrāmējās daudz spēlētāji, viņiem diezgan pašāk bija un tāpatās vēl daudz. Tā kā, bet nu, cīnījāmies godam. Paldies, bet! Thank you.
sveikties tev. Šīs debums medaļas arī